3 lietas, ko es gribētu zināt, pirms es uzsāku darboties kriptovalūtā. Numur 1, protams, taisīt savu analīzi, jeb angliski do your own research. Tev jāsaprot, ko tu pērci, kāpēc tu pērci, un nevajag paļauties uz kaut kādiem influenceriem, traderiem, kas kaut ko reklamē. Beigās tās visbiežāk izrādās kaut kādas scam monētas, kurās tu vienkārši pazaudē naudu. Otrā lieta, protams, kontrolēt savas emocijas, ir tā psiholoģija. Vienmēr ir tā FOMO, jeb fear of missing out, kad monētas kaut kāds kāp, tu gribi arī nopelnīt, pērc uz zaļām svecēm, beigās tu pazaudē naudu. Un pēdējā lieta, protams, ir drošība. Kriptovalūta jāglabā ir droši. Visdrošākais veids ir augstie maki. Var izmantot manu linku profilā un iepirkties tangent.com, kur ir augstie maki, kas ir drošākie maki. Tad vēl ir hot wallet. Un visnedrošākais veids, protams, glabāt kriptovalūtu ir centralizētājās biržās, jo tas, kas ir stāv biržās, tas nepieder tev. Un ir tāds teiciens not your key, not your crypto.